Zaļais servis nodarbojas galvenokārt ar konteineru stādu tirdzniecību. Tas nozīmē, pirms tāds nokļūst tirdzniecībā, tas tiek iepodots attiecīgi lieluma konteinerā, podā vai auduma maisā. Ir divu veidu stādi – kailsakņu stādi un konteineru stādi. Konteineru stādiem ir savas priekšrocības. Tos var stādīt arī sausā un karstā laikā, ziedēšanas laikā, to sakņu sistēma mazāk tiek traumēta stādīšanas procesā. Augs neizjūt spēcīgu pārstādīšanas stresu. No laika gala ir radies priekšstats, ka augus var stādīt tikai pavasarī un rudenī. Tā ir taisnība vienīgi, ja runājam par kailsakņu stādiem. Kailsakņu stādus stāda pavasarī un rudenī, bet visu pārējo veģetācijas periodu var stādīt konteineru stādus. Šeit vietā būtu iegaumēt mūsdienīgu saukli. Stādīt augus var no salnas līdz salnai. Šajā laukā ir C2 podos iepodoti 2-litrīgajos podos iepodot augi. Pagājušajā gadā šis konkrētais augs ir ar ļoti blīvu, labi augušu sakņu sistēmu, bet pie stādīšanas jāatcerās, ka jāizplucina auga saknītes, jo tad viņas var aptīties apkārt augam augot un zudīs spēki. Otrs augs ir iepodots pirms 2 mēnešiem un redzams, ka saknīte ir ļoti labi augusi un ļoti labi apsakņojusies. Pašreiz mēs atrodamies siltumnīcā, kur mēs varam redzēt mazāku izmēru augus, no kurus pēc tam iepodojot lielākos podos, mēs aizvedam laukumu, kuru mēs iepriekš redzējām. Šie podiņi ir P9 lieluma. Mazie podiņi apzīmējās ar P, burtiņu P, tas nozīmē, ka 4-kantīgi un apkārt 9 centimetri šeit diametrā. Un iepriekš tie redzētie apaļie bija apzīmējā burtiņu C, C2 pēc tilpuma. 2 nozīmē, ka 2 litru tilpums par podiņam. Konteineru stādiem ir viens mīnus. Tie ir dārgāk kā kailsakņu stādi, jo iepodošana pats konteiners un citi faktori palielina izmaksas. Bet tas atmaksājas, jo augus var stādīt jebkurā laikā. Ieaugšanās procents ir augstāks, kā arī pircējiem ir ērtāk stāda pārvietošana. Atvedot stādu mājās, tas uzreiz nav jāizstāda, bet varam tam piemeklēt piemērotāku vietu, pārliekot podu no vienas dobes uz otru. Arī šajā siltumnīcā mēs varam redzēt iepodots augus P9 podiņos. Šīs ir tojas smaragd, rietumu tojas smaragdiņa un šīs rietumu tojas brabanta. Daļa no tām tiks izstādītas uz lauka un daļa tiks iepodotas, kā jau iepriekš redzējām, C2 podiņos. Šis ir lauks, kur tiek izstādīti stādi, lai tos audzētu lielākus, pakāpeniski līdz pat dišstādu izmēram. Šie visi stādi agrāk vai vēlāk tiks iepodoti un piedāvāti tirdzniecībā. Konkrēti šīs ir rietums tūjas smaragdi, bet uz lauka tiek izstādīti dažni dažādākie augi – lapu koki, krūmi, skuju kokaugi, kas visi attiecīgajā laikā tiek iepodoti un realizēti. Konteineros mēs liekam ne tikai mazos stādiņus, kā iepriekš redzējāt, bet arī šādus lielus dišstādus. Šogad sākam realizēt šos smaragdus, kurus mēs jums vēlāk parādīsim, kā viņus norok un kā iepodo. Šim konkrētam augam varētu būt vismaz 10 gadi. Pie pareizas kopšanas, pie pareizas mēslošanas, griešanas, ja ievēro visus noteikumus, tad 10 gadu laikā mums izaugs aptuveni šādas skaistas koks. Pašlaik mēs varēsim tūliņ redzēt, kā lielais smaragds nonāks konteinerā. Vispirms tiek aprakts augam apkārt tāds grāvīts, netraumējot saknes. Tiek rakts vainaga platumā, ja? Jā. Visiem kokiem jau saknes, cik plats vainags, tik tālu arī saknes. Šeit mēs redzam jau apraktu, tūju, visriņķī redzēt saknes nav traumētas, kārtīgs smuka aprakts. Jau augsts tikpat kā izrakts. Izrokam lielāku sakņu kamolu, bet pēc tam nobrucinam no zemi, lai varētu ielikt podā. Un mēs izmantojam šīm noteiktiem smaragdiem, mēs izmantojam šos 100-tīgos Marteks auduma maisus. Pēc tam toja tiek ielikt maisā un klāt tiek pielikta auglīga augsne, kurā attīstās jaunās saknītes, sadzenās. Galvenais pēc ielikšanas konteinerā augu ir kārtīgi salaistīt. Lūk, gatavs iepodot, salaistīt smaragds, kuru drīz varēsim likt tirgošanā.
pašlaik šim smaragdam vēl nepiemīt īsti konteineris tāda īpašības, jo viņš vēl nav apsakņojies. Viņš būtiski, patiesībā viņš tagad ir kā kailsaknis. Kā konteineris tādu mēs viņu sāksim tirgot tikai nākamgad pavasarī. Bet ja pircējs vēlas to iegādāties tagad, tad mēs rekomendējam pat neņemt viņu ārā no šī poda un stādīt ar visu podu. Podā iegriežot šādas iegriezumus, lai vēlāk tas augs apsakņojās. Šie podi 2-3 gadiem dabā sadalīsies paši. Tādējādi, neņemot no poda, augs netiks vēl vairāk traumēts. Ņemot atkal ārā no poda un atkal pārstādot, atkal augam ir liekas stress, kas mums nav vajadzīgs, lai viņš labi ieaugtos.